pavasaris un rudens psihiatrijā ir laiks, kad pieaug depresijas gadījumu skaits un pacienti pēc palīdzības vēršas biežāk nekā vasarā vai ziemā. Zinātnes pierādīts tas nav, bet nu principā tas, ko mēs redzam, ir tomēr šī sezonalitāte, īpaši rudenī, tas oktobrs, novembrs, kad tomēr paliek tumšāks šis te laiks, un tas tomēr cilvēku tīri pašsajūtu ietekmē, ja? Un tomēr depresijas pacientu skaits nu pieaug, teiksim, rindas uz nodaļām un ambulatorie pieprasījumi. Taupes ieskatā arī regulārā pārēja uz ziemas laiku ietekmē pašsajūtu. Tā pulksteņa griešana droši vien arī, nu, ja man prasīt, es teiktu, ka varbūt tas vienā brīdī ir tiešām jābeidz, jo tas tomēr ietekmē. Varbūt psiholoģiski, protams, ja, bet ļoti daudz pacientu tomēr saka, ka tas ietekmē. Nu, protams, ka mums ir tas riska faktors, ka mums ir tas tumšais laiks. Nu, šogad varbūt mūsu lutina drusciņi, mums ir kaut kādas saulēnas dieniņas, un tas septembris, oktobris ir tādi sakarīgi, bet nu, principā, ir jāizmanto tā katra saulainā diena, ir jāiet, jāskatās lapas, ir jāiet ārā, jāsteigā, varbūt mājās vairāk, teiksim, gaismas netaupīt tik daudz elektrību. Rīgā pie Māras dīķa satiktajiem cilvēkiem katram ir sava recepte pret rudens skumjām. Droši vien vairāk gaismas mājās, sienas un sports un svecītes un kaut kas tāds. Kā jūs tiekat galā ar rudens skumjām? Mēs izokārtojam. Tā lai izdodas! Sports ir lielākā lieta, kas arī palīdz atbrīvot prātu. Un, protams, ja ir ģimene, viss labi, tad jau vispār ir ideāli. Bet Īrina pat uzklājusi nelielu galdu soliņa un ar meitām dzertēju. Bijam Dzeguša kalnā, tagad šodien šeit, Agnes kalnā, mēs esam no Boldrājas. Speciāli atbraucam. Ar visu pikniku? Jā, protams, mums ir tāda tradīcija. Ainas kundze ar suni pogu nūjo veselībai un dzīves priekam. Iet vairāk dabā, skatīties lapiņas, nu, protams, kaut ko darīt, ar kaut ko nodarboties, nesēdēt un nevaidēt. Stāvēt. Ko poga saka? Nedrīkst stāvēt. Ārsti gan atgādina, ja skumjas ir nepārējošas, noteikti jāmeklē palīdzība pie ģimenes ārsta vai psihiatra. Aija Kīncīns, Ivans, Latvijas televīzija.